Kā jūs uztvērāt to, ka režisors, mākslas, kultūras cilvēks pēkšņi nāk klajā ar kādām politiskām atklāsmēm? Tas vispār ir pareizi, normāli? Tā tad kā jūs uztverat to, ka Atmundas laikā to darīs simtiem kultūras darbinieku? Es uzskatu, ka tas ir normāli, tas ir dabiski un tas pat ir apsveicami. Jo šāda eksplozija, emocionāla eksplozija ir vajadzīga. Mēs sakam, ka nevajag emocijas, vajag ar prātu. Nē, vajag ar emocijām un prātu. Nedrīkst būt tikai racionāls aprēķins, visi lēmumu pieņemšana un tā tālāk. Emocionālam un cilvēciskam motīvam apakšā ir jābūt. Es negribu šobrīd ne analizēt, ne diskutēt par Alvi Hermaņa politiskajiem uzskatiem, bet tas, ko viņš izdarīja un ka viņš to pateica, būdams pietiekami atpazīstama un autoritatīva persona, tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi. Pīļdīķis uzvārījās. Nē, nu, bija ļoti dažādi, tiešām ļoti dažādi vērtējumi. Viens bija tāds ļoti radikālais, īpaši tādā, teiksim, tā liberālās inteliģences galā nosacīti. Nu, tas Hermans taču ir galīgi traks. Viņš vispār neko nesaprot no politikas. Redziet, trako mājā ir tā, kurš pirmais uzvelk halātu, tas ir dakteris. Kurš te ir traks, mēs vēl tā īsti nezinām.